Re! Viss ēters ir te! Un ja kāda prece vai pakalpojums 2020. Gada decembrī maksājas 100 eiro, tad pagājušo mēnesi cena bija jau 108 eiro. Tas jau pieaugums ir tieši tik liels, cik inflācija gada laikā. Un galvenais cenu lēciena iemesls – enerģijas cenas. Bet ko gaidīt no šī gada eksporta? Eksperti uzskata, ka cenu pieaugums varētu kļūt mērenāks gada otrajā pusē. Vienlaikus viņi atzīst, kaut ko prognozēt ir grūti, jo lielais nezināmais ir tas, kā turpmāk mainīsies jau līdz šim krietni augušās energoresursu cenas. Un plašāk Iļas Kozina sižetā. Tik strauši cenu kāpums kā 2021. Gadā nav redzēts jau 12 gadus, norāda statistikas pārvaldē. Kā redzams šajā grafikā, izteiktāk preču un pakalpojumu cenas pieauga gada otrajā pusē. Turklāt šoreiz tas ir mājokļu izdevumu, transporta pakalpojumu un pārtikas preču sadārdzināšanās dēļ. Varētu teikt, ka sadārdzinājumu šajās preču un pakalpojumu grupās pavilka līdzi energoresursu cenas. Tā ir dabasgāze, degviela, tālāk. Protams, arī siltumapgāde. Jā, visi energoprodukti, energoresursi, tā skaitā, ko mēs izmantojam mājasainiecības apkurtās pašu skaitu brikets. Pēc apražuna domām cenu kāpums tik drīz neapstāsies. Ņemot vērā, ka 2021. Gada sākumā mums vēl faktiski bija gada rādītājiem bija deflācija, tad pēc mūsu novērtējuma visdrīzāk arī šis cenu palielinājums kādu laiku vēl turpināsies, arī 2022. Gada sākumā. Cenu samazinājums pagājušā gada sākumā bija skaidrojams ar to, ka ekonomika ierobežojumu dēļ uz laiku apstājās. Tagad situācija ir mainījusies. Ekonomika atkopjas no ilgstošas pieprasījuma un piedāvājuma nevienlīdzības. Zinām, laiku mums būs jāsadzīvo ar to, ka, piemēram, šīs piegādes ir dārgākas, ir lēnākas, šur varbūt piegādes nav iespējams. Tas savukārt ietekmē arī citu ražotāju izmaksas. Ja ražotājiem nav pieejams izejvielas, nu, loģiski viņi nespēja piegādāt tik lielu preču apjomu, kā viņi to spētu izdarīt normālos apstākļos, un tas rada preču iztrūkumu. Kas savukārt paaugstina cenas. Pēc Rutkastes domām situācija varētu stabilizēties gada otrajā pusē. SEB bankas ekonomists Dainis Gašpuitis ir piesardzīgāks. Viņa prāt cenu kāpumu Latvijas iedzīvotāji izjutīs visu gadu, bet gada beigās tas būs mazāk izteikts. Galvenais inflācijas virzītājs spēks – energoresursu cenas – ir vienlaikus arī lielais nezināmais. Protams, jautājums arī, kas notiks ar enerģijas cenām šī gada otrajā pusē, jeb tojoties jau nākamajam rudens ziemas periodam, ja, kad līdzīgas problēmas atkal varētu parādīties un attiecīgi arī tad, nu, teiksim, cik liela ietekme tam būtu uz inflāciju. Kaut arī inflācija pat laban ir strauja, šis rādītājs pats par sevi vēl neliecina par jaunās globālās ekonomiskās krīzes tuvošanos, uzskata eksperti. Ilja Koziņs, Igors Tūns, Latvijas televīzija.